Tagad mēs turpinām stāstīt par visādiem filmu projektiem. Tā gan, jo šajās dienās pie skatītāju nonāk kāds ļoti aizraujošs kinoprojekts filma Kriminālās ekscelences fonds. Un mums studijā ir pievienojusies filmas radošā komanda. Labrīt! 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 Tātad pie mums, es saprotu, ir Sergejs Timoņins, filmas, nu, teiksim tā, izplatīšanas speciālists. Un arī aktieris Māris Mičerevskis, vai ne? Jā, tā ir. Tālūk. Jūs varat apsveikt ar pirmsrādes ballīti. Veiksmīgi nosvinēt. Vārējā komanda palika ballītā, jā. Saprotu, ir agrs. Bet vispirms, manuprāt, lai šo filmu, lai par to pastāstītu, ir jāpaskatās fragments no reklāmas rullīšu trailera. Labāk vienreiz redzēt. Paskatāmies. Scenārija autors iepriekšējiem seriālam Ziedabāze. Melodrāma. Mājasāmniecēm ļoti patīk un bija top reitingu. Čībos krimināla drāma. Man ļoti patīk. Par zagļiem, un es domāju, ka rezultātā būs kvalitātes... Ne zagļiem, bet krāpniekiem. Man ir pilnīgi vienalga pa krāpniekiem, pa zagļiem. Man vajag pistoli, prostitūtu un plikus pupus. Es saprotu, tu neesi nekāds domātājs, bet es jau tev paskaidroju, ka šis man darba vajadzīs, Harī. Tālākās darbības attīstības fondā es ne savam priekam te manipulāciju nodarbojos. Tā ir izpēte, jā, akadēmiska izpēte. Tā ir schēmas analīze. Harī, man tad šitās schēmas vēl būs jāpārbauda, nu? Ja pupsi traucē, man uzreiz sakiet. Ok, pieņemsim, ka entāšu tuks mūs gaida. Dabūt viņas ir čiki pupi. Tagad pastāst, kā tu esi iedomājies to izdarīt? Imant, mans pupsiks pazūts. Mojums! Vintāšu, es jums sveču pastāstīšu. Kā vajag strādāt? Arī, tu domas esi tev, ko tu brauc? Jeb, tu esi imā. Pie meitenēm arī šitā, ja vienā rokā tūpes, otrā pateikt cizola. Vispār zini, no kuras galas šauja pistola? Tu vispār zini, kas ir krimītis? Man vispār vajag vēl kādu stāstu. Tas nav stāsts. Tas ir evolūcijas esence. Tas ir tas, kur ir viss, ja tā ir pārliecināšanas māksla. Tur ir viss, tur ir prāts, tur ir pauti un tur ir skaistumi. Mēs izņēmām rupības, šis ir reklāmas rullītes bez rupībām, bet filma ir arī, nu, kā saka, paši esat teikuši, mēģinājāt, lai tā ir maksimāli īsta, maksimāli reāla, tātad stāsts par kungu, kuram radošo personību, kuram ir no melodrāmu taisīšanas jāatsakās un jāizveido scenārijs krimiķim, kā saka. Kas tas ir pa laiku? 90-tie? Tas ir tāds it kā 80-tie, it kā 90-tie, bet tas īstenībā ir tā kā Mirša Eliāda raksta, tas ir tāds mītiskais laiks. Tas ir kaut kas tāds, kas nav šodien, bet tas ir tāds, kuru mēs lielākā daļa varam atcerēties vai vismaz nostāstos, un tie notikumi arī ir. Tādi, ko mēs it kā varam atcerēties. Mēs gribētu atcerēties. Ko mēs gribētu, bet īsti nevar pat saprast, vai viņi ir izdomāti, vai tiešām notikuši, jo tas jau bija tik sen. Filmas tapšanas stāsts ir, nu, vismaz neparasts šeit priekš Latvijas pilnīgi noteikti. Tapus par ziedotāju naudu, tātad pūļa finansēšana varētu teikt. Kā jūs nonācāt pie šādas idejas? Es zinu, ka līdz šim, piemēram, Somijā ir tāda tapusi filma Iron Sky saucās, arī ļoti saudabīgs kino, jā, kas beigās pat tiešām labas panākumas arī starptautiski guva. Sākotnēji bija tā ideja veidot filmu par saviem līdzekļiem, nu, vairāk tādēļ, lai būtu pašiem sev par saimniekiem, tāpēc, ka gribējās taisīt tā kā, nu, priekš sevis un priekš citiem, un arī radās ideja, ka pūļu finansējums varētu būt laba ideja, kā piesaistīt papildus līdzekļus šajai filmai. Patiesībā tas ir diezgan brīnišķīgi izdevās, tāpēc, kad sanāca piesaistīt vairāk kā 10 000 eiro no Latvijas skatītāja, kurš ļoti skrupulos savā, tā teikt, vēlmē padalīties ar naudu kaut kādam projektam, kurš ir ļoti mītisks un vēl uz papīru un nevar zināt, vai viņš vispār būs vai viņš nebūs. Tā kā un šķiet, tā ir joprojām lielākā summa, kas ir bijusi vismaz vietnē projektu banka LV piesaistīt. Cik jums izmaksāja filmu kopā? Vairāk kā 10 000. To gan tā ļoti grūti pateikt, tāpēc, ka tur ir, nu, dažādi veidi, kā viņi nāca, dažādi ziedotāji un daudz, kas tika darīts par velti. Līdz ar to, cik tas būtu izmaksājis, ja viņu taisītu par parastajā veidā, tad viņa būtu dārgāka par Namēja Gredzena šī filma. Bet, ja cilvēka entuziasms ir ļoti, ļoti dārgs. Jā, domāju, bet tā kā mēs taisījām, tur to ir grūti aprīkot. Un es saprotu, arī aktieri nav profesionāli aktieri. Māris, es saprotu, pats ir nopircis savu vietu filmā arī par ziedojumu, pareizi?
Nu, savā ziņā jā. Es ir kā ziedoju, un tad man piedāvāja lielāku lomu, viņa kā nem pienāktos un tā. Nu, sanāca labi. Jā, sanāca, man liekas, ļoti labi. Bet jā, filmē atšķirās arī ar to, ka tur ir neprofesionāli aktieri, jeb drīzāk tā, ka filmas autora ideja bija nekojot nevis aktierus, bet tipāžus, kuri varētu brīnišķīgi nospēlēt tikai to vienu olmu, kas viņam varbūt ir dzīvē iecerēta. Un jā, mums bija tā kolektīvā ieguldījuma kampaņā, bija iespējams arī iegādāties somu sev filmā, un mums par lielu izbrīnu patiesībā tas bija ārkārtīgi populāri, kurš bija domājis, ka latvieši tik ļoti vēlas piedalīties kino, ka mums sākotnēji bija 4 lomas paredzētas, tad mēs viņus palielinājām līdz 7, tikai tādēļ, kad bija tik liels pieprasījums. Bet šie cilvēki, nu, kurus jūs meklējāt saskaņā ar tipāžiem, viņi tā organiski uzreiz savās lomās iegāja, vai tomēr tur kāds treniņš un aktieru meistarība mazliet un tādas lietas piemācās? Tur varbūt, ka tā nebija tāda aktieru meistarība, bet tas bija tiešām ļoti labs režisora darbs, jo es kaut kā jau paspēju pēc tam un pirms tam vēl šur tur nofilmēties, tāpēc man tādu nedaudz varu salīdzināt. Šeit bija ļoti forši, ka režisors tādās pārunās ļāva apjaust, kāds ir tas tēls, kur tu pat nevis tā kā spēlē, bet kurā tu iemiesojies. Un tad ir baigi viegli. Es tur, piemēram, biju tāds žuļiks, kas tirgo sēž pie laveča, kas tirgo kasnicis un vēl visu, ko nelegāli dara. Un es ieju tos un baigi forši. Man bija ļoti viegli par to pārvērsties. Un es skatījos uz pārējiem. Man likās arī, ka tur praktiski neviens netēloja. Tur vienkārši nonāk tādā situācijā, no kur tu esi cits cilvēks. Kā saka, meklēja nevis aktieris, bet tēls, kā jūs teicāt. Kurš ir režisors? Režisors ir Oskars Rupenheits. Daudziem noteikti atmiņā ir viņa īsfilmas priekš Kulu piens. Tur bija par tubistu ļoti tautā labi aizgāja, par treneru no olimpiskajām zeniem un dažas arī vēl citas. Tā kā tur tā stilistika arī ir nedaudz līdzīga, vai ne? Tā kā es domāju, ka tiem, kas patīk, tad stilistika būs pirmais, ko atpazīs. Jā, bet tomēr gribētu teikt tā, ka filma tomēr ir pilnmetrāža filma un ir mazliet cits projekts. Tā kā tas ir loģiskais šo izfilmu turpinājums. Gais Ričijs ir iedvesmotājs mazliet? Ar savām kriminālu komēdijām. Es domāju, ka gan Gais Ričijs, gan brāļi Koeni, gan Tarantino, gan arī ļoti daudz, kas vairāk došanā varētu pateikt, kad ir kaut kāds viens bijis konkrēts iedvesmotājs. Tātad tematika, jau stāstījām, melodrāmu rakstītājiem jāuzraksta krimiķis, viņš izlēma, to nepateicām, pats kļūt par, nu, kā saka, tā var teikt, krāpnieku vai izpētīt šīs te krāpšanas sistēmas, schēmas un kā noziedznieki vispār darbojas. Bet arī par to laiku runājot, vai ņemot vērā arī to, ka tas bija tāds netverams laiks, kā jūs sakat, 80. 90. It kā atceramies, neatceramies, vai bija grūti izvairīties no, teiksim, tā mūsdienu tehnoloģijām, mūsdienu pilsētvides aprisēm, mūsdienu dažādiem, nu, teiksim, foniem, kas varētu tai stilistikai traucēt? Man liekas, ka nebija, jo tur gan īstenībā jāsaka liels paldies tiem, kas šo vidi uzbūra. Tur bija Ance un Toms. Tur bija divi mākslinieci, kostīmu mākslinieci. Un dekorātors un mākslinieci. Daudzas tās vietas vienkārši tika momentāli ļoti ātri uzbūvētas. Tā kā, es nezinu, pasakā tā kā uzglazoju, jo tur tik ātri darbojās tie džeki. Tas bija skaisti. Mēs aizbraucām uz Čekurkalnu tirgu un tur vienā brīdī tika uzbūrta tāda vieta, kas droši ar nebija ne 90. ne 80. Bet precīzi uzķēra to laikmeta momentu, kā tas varētu būt, vai kā mēs atceramies, kā tas varētu būt. Filma no šodienas Latvijas kinoteātros, vai ir ambīcijas un plānieti arī ārpus? Mēs vispirms gribam parādīt Latvijā cilvēkiem, un tā ir būtībā filma no cilvēkiem, priekš skatītājiem, un lai noskatās, un tad jau redzēsim, kā būs arī jau. Es pilnīgi godīgi saku ar nepacietību gaidu, kad varēšu filmu noskatīties. Liels paldies, ka bijāt mūsu studijā un lēmums panākumu. Paldies! Paldies.